Esam pirmajā, īstajā un vienīgajā televīzijā sievietēm STV pirmā. Un šodien kopā ar mani, Grētu un Dainu, arī mūsu viesvadītāji, ļoti azartiski cilvēki. Valters Prīdebergs. Labvakar vēlreiz. Karina Tatarinova. Un mums ir arī plānots kāds viesis, redz, kur viens brīvs krēsls. Sandis Kjops. Sveiki, Sandi. Laipni lūgts. Sandis Kjops, dziedātājs un komponists grupas Titaniks līderis. Sandi, mēs šodien raidījumā runājam par to apnikumu, kas pēkšņi var piemeklēt mūs gan profesionāli, gan attiecībās. Kā ir tev profesionālā jomā? Tu vēl projām turies pie tā savas izveidotā tēla, vai tev ir brīžiem uznāk tādi mirkļi, kad ai apnicis man tas Sandis Kjops? Dziedāšu, ka tagad kaut ko citu. Būšu cits Sandis. Nē, nu, Sandis Kjops nav apnicis. Nu, tas tēls varbūt ir pēdējos divos gados mazliet tā kā mainījies. Nu, mainās. Ir, man liekas, ka, teiksim, tas tēls mainās, teiksim, ar kaut kādiem varbūt gadiem un arī ar, teiksim, kā tu dzīvo un ar ko tu esi kopā varbūt arī ir. Aha, ir tas ar ko tu esi kopā? Jā. Jā. Un kas ir mainījies? Aha. Nu, jā, tā kā divi gadi jau. Es esmu kopā ar savu mīļoto sievieti Dainu, ja? Jā, nē, mums nekas nav bijis, var publiski atzīties. Ja? Tas tā nav tā, Daina. Paldies tev. Bet tu atceries visas savas sievietes, ar ko tev kaut kas ir bijis? Vispār domā, tas ne tikai, ka Daina, bet vispār kā sievietes. Ne tikai Dainas. Nē. Neatceries. Nē, nu, tas nav iespējams. Tātad tev viņu ir bijis ļoti daudz? Nu, pēdējā laikā nē. Es esmu godīgs jau es saku, uzticīgs divus gadus, bet nu, iepriekš, teiksim, līdz kaut kādiem nu, gadiem, nu jā, nu tā 30 bija tā aktīvāk. Bet izstāst, kas ir tas iemesls, tu nevarēji atrast īsto, un kāpēc bija tas aktīvāk, vai tev vajadzēja to mega lielo skaitli sasniegt ar sievietēm nu, savā dzīvē. Tas kaut kā notika automātiski. Tas parasti par tiem pašiem koncertiem, kur arī tu, Daina, nebija, vai ne, mani neredzēja. Sāk domāt, varbūt labi. tas kaut kā, nu, fanītas visādas tā, zin kā, nu, viņas tā pastiprināti varbūt interesējās par kaut kā par mani un tā. Nu, tā kaut kas pats par sevi notika. Es jau tā neko nekad neesmu gājis speciāli, teiksim, uz Vecrīgu meklēt meiteni, jā. Man parasti viņas bija vairumā kaut kādos pasākumos manos. Labi, bet kas notiek ar tevi tajā brīdī, ka tu tagad izdomā, jā, bāc, es gribu būt attiecībās. Tu tagad esi attiecējis jau divus gadus un tev diezgan labi patīk. Turbūt, kas mainās vīrietī? Tas ir tas briedums vecums vai, nu, vai līdz šim nebija satikts īstais cilvēks? Es domāju, ka nebija satikts vienkārši īstais cilvēks, jā. Ja tā nopietni runājot jau. Tas Daina bija tā, ka tā arī atnāca pie manis. Es pasniedzu vokālās stundas un viņa atnāca vienkārši, nu, gribēju mācīties, tā kā dziedāt, ja, un viņa bija ģimenes cilvēks, kur, kā saka, bija vīrs viss, ja, nu tagad, protams, ka ir izšķīrusies un līdz dzīvējām kopā un vienkārši viņa atnāca, nu, varētu teikt tā, lai nu, ne tīrais gara laika, ja, bet vienkārši kaut kas savādāk būtu. Nu, vienkārši kaut kā, nu, tā nosista laiku. Atnākšu, teiksim, nu, citi iet dejo, citi tur iet uz fitness, nu, viņa atnāca vienkārši pie manis pamācīties dziedāt. Un tas tā, hobija pēc, nu, vienkārši patika dziedāt, ja. Nu, kā atnāca, tā arī palika. Tu vēl joprojām viņai māc dziedāt? Es zini, jā, jo mēs arī esam ierakstījuši kopā duetā dziesmu, ja, kas jau arī ir izlaista, ja. Arī to var presē daudz, kā saka, ir rakstīts un ļoti veiksmīgi skatos, ka visiem patīk, ja, un visi prasa, ka vēl būs mums duetā dziesmas. Tā kā mācu, varbūt ne tik aktīvi kā sākumā, bet, nu, kā saka. Par ko tā dziesma ir? Par mīlestību. Par mīlestību. Bet, klausies, kā tas ir? Tu teici, tev līdz 30, līdz tu satiki viņu, tās daudzās partneres. Nav tā, ka tu sēdies ar cilvēku, ar ko tu gribi būt kopā, ka, nu, tā kā nērti teikt vai kaut kā jātaisnojās. Nu, kā, nu, man līdz šim bija bez mitas un bez ballītas. Bez mitas jau nebija. Un tam, nu, tā labi, ar ne, jau tā. Nu, dienāks katru starpā, dienu ja? Jau nebija. Nē, bet vienalga, nu, nav tā kā, nu, kā tu var tagad pierādīt? Nē, bet tagad es būšu lūgu uzticīgs. Nu, man ir bijušas tās daudzās meitenes, bet tagad kārnās. Tagad tur, man liekas, tu nevajag neko pierādīt. Tas tur sievietes, kā saka, viņam ir tā trešā jušana, viņas to jūt. Bet nav tev draudzēm grēsirdīgi? Nē, grēsirdīgi vispār ir, protams, ka, nu. Es tā jau nevaru, jā. Nedaudz jau. Ko tu dari? Nu, tādu, nu, ka viņi ir greizsirdīgi. Acīm redzot, ir kāds pamats. Kas... nu, nav nekāds liela pamats. Nu, pieņemsim kaut vai, jā. Valde. Jā, nu, ir bijis arī, atceros, nu, pieņemsim, ja bija, nu, es pagājušie Zemesvētki, bet aizpagājušie laikam, jā, svinējām arī Zemesvētku dzimšanas dienu.
bijām aizbraukuši uz Berlīni arī un tur iegājām veikalā un nu, kaut kā redzējām, ka krieviski runāja meitene, jā, nu, zin kā, nu, tur jau tas tā, saka, savējies apmēram, jā. Un toreiz vēl nebija bijis Maskavā un tas kaut kā nu, kaut kā mēs tur kopā visi triecā sākām runāt, jā, nu, kā tur, kā Maskava, kā te Berlīna, tā starpība, nu, un es, nu, nezinu, Dainai likās varbūt, ka es vairāk tā kā mazliet tā kā nu, es nezinu, nu, parunāju ar to meiteni vai kā, nu, tad es jūtu, ka viņa bija pēc tam, nu, tā, tā mazliet, jā, nu, tas ir tādi, kas ir, nu, kur nevajadzētu kā būt tā greizsirdīgi, bet, nu, mazums, tas ir normāli piedodams, jo cilvēki mīl, jābūt tā greizsirdība, ja nevajag viņai slimai būt, bet, nu, mazliet ir jābūt, nu, tā kā pilnīgi jau vienalga, nu, tad arī. Tu pats esi greizsirdīgs, kas tevi padara greizsirdīgi? Nu, es kaut ko esmu tagad pēdējā laikā tāds, nu, neesu. Vienkārši, vai varbūt Daina vienkārši neko nav tādu izdarījis, lai es būtu greizsirdīgs, bet varbūt nav tādas bijis, nu, tagad, jā, nu, nav. Bet tev nav svarīgi šobrīd to sievieti ņemt un precēt nos, lai viņa ir tikai tava un lai tu esi vīrs. Zini kā, nu, sirdī jau viss ir mums, es domāju, viņa ir arī ir un mana, jā, nu, viss. Es saku, mēs viens otru esam sirdī aprecējuši un dvēselē. Tas jautājums. Jo man tāda precēšanās, es saku, man jā, liekas, nu, tas ir tāds. Nu, nav vajadzība, ja. Tas ir tā kā kaut kāda pierādīšana, ja, lai būtu kopā. Parasti ir vienmēr problēma tā, līdz ko es zinu, ka es arī kā daudz gāzes esmu spēlējis, ja, un bieži ir tā, ka otrā gadā es jau tam pašam pārim tikai ar dažādiem partneriem atkal spēlēju, ja, un es pēc pieredzes zinu, teiksim, tādā ziņā, kā uz citiem skatoties, ka līdz ko aprecās dzīvo, teiksim, 11 gadus laimīgi kopā, nu, es nezinu, kas tas ir uzreiz viss, un pēc gada izšķirās. Bet klausies, tā kā es negribu izšķirties, tāpēc bet labāk neprecēšos. Tu nekad nevar teikt, ka nekad, jā. Bet Sandi, bet viņi taču varēja arī tad nešķirties no tā savu vīru. Nu tā, nu tu neprecies, viņi nešķirās. Tev nebūtu. Nē, nu, jo tagad mēs esam vienlīdzīgi abi, ja, jo teiksim, es neesmu precējies, viņa nav precējusies, un viss ir kārtībā. Viņi izšķirās. Karīna, Valter, ko jūs domājat par precēšanos? Vajag precēties, nevajag precēties? Arī, piemēram, 11 gadu nodzīvojuši kopā. Var tas sabojāt attiecības? Droši vien, ka var, bet nu, var sabojāt, es domāju. Bet es, jā, es gribu precēties, un es ļoti ceru, ka es precēšos vienreiz mūžā. Tāpēc vēl joprojām līdz saviem 30 gadiem neesmu to darījis kaut daudzi. Mana vecuma cilvēki jau ir divreiz, trīsreiz precējušies, nu, varbūt kāds vēl vairāk, bet nē, es nesteidzos un es gribu atrast to savu īsto un vienīgo un es ceru, ka es esmu atradis un ka es precējušos vienreiz. Mhm. Karīna? Cirkas trīsreiz. Cik forši to dzirdēt? Jā. Nu, man liekas arī, ka laulība tā ir tāda atbildības uzņemšanās un tas apliecinājums un tas jā vārds, ko viens otram dod, ka nu, lai, nu, tā tas arī tur pateikts, gan grūtos, gan vieglos brīžos. Pēc manas pieredzes vieglāk ir dalīt grūtos brīžus, pat tā kā nekā tos vieglos. Nu, bet jā, tas ir apliecinājums. Tas ir atbildības uzņemšanās. Un es neiebilstu arī tam, ka es neko nesaku par tiem, kas tu trešo reizi ir precējušies. Tātad cilvēkam ir ļoti liela, vai nu ļoti liela vieglprātība, vai ļoti liela atbildība, ka viņš var sadalīt uz šīm trīs ģimenēm. Es zinu tādus, kas joprojām atbild par visām savām laulībām, savām bijušajām sievām un bērniem. Un viņam ir tik daudz enerģijas, ka, vai viņai ir tik daudz enerģijas, ka to var izdarīt. Enerģija vajadzīga ir kam tieši? Šiem cilvēkiem. Jo lai nekad naudu nopelnītu, uzmanību sadalītu? Enerģija attiecībām, jo nekad manā izpratnē nekad nav bijušais vīrs, bijušais mīļotais, tāpat kā nevar būt bijušie bērni. Viņi pieauga aiziet, un tik un tā tu esi vecāks. Tavs mīļotais vīrietis, jūs izšķiraties, jums ir savas attiecības, bet viņš ir tavs mīļotais vīrietis. Ja viņš vairs nav, tad ir tā, ka vai nu liels naids, vai nu, es, piemēram, visus savus vīriešus joprojām mīlu, tā ir cita veida mīlestība, bet joprojām mīlu. Un es esmu dzirdējis, ka tev esot trīs bērni, par kuriem tu nemaz nebija zinājis, ka tie ir tavi bērni. Kā tas sanāca? Nē, es zināju, kāpēc. Bet, nu, es, tie atkal ir tikai vienkārši fiziski viņi it kā ir mani bērni, bet, nu, tur. Un kādas ir attiecības šobrīd ar taviem bērniem? Tie ir tavi bērni? Nē, nekādu. O, arī ziniet, zinot, ka tie ir tavi bērni? Protams. Jo tie nav gribēti mani bērni. Ja tas vienkārši mēs kopā dzīvojām ar to sievieti, jau viņa gribēja tos bērnus. Ja es teicu, man nav vajadzīgi bērni. Viņa vienkārši gribēja ja, sēdēt mājās, audzināt bērnus, lūdzu, tad viņai tas arī ir. Un kurā brīdī tu nolēmi, ka tev ar šo sievieti, tavu bērnu māti, viss ir cauri? Zinām, mums tur nebija nekādas nemīlestības, nekas. Mēs vienkārši
dzīvojām kopā un līdz, ka, man liekas, piedzima bērni arī tā. Nu, bet, Klau, nav noslēpums, ka bērns jau neatnes stārķi un viņš bet, kāpostos, ja tu negribi bērni. Bet sieviete arī var visu darīt, viņa visu darīja, lai būtu tie bērni, ja, viņa varēja darīt visu, lai būtu. Un tu nedarīji neko. Es, protams, es negribēju, ja, mēs vienkārši, tas bija vienkārši dzimuma attiecības un viss. Bet, klausies, bet, ja tu negribēji bērns, taču ir iespējams dzimuma attiecības, kurās tev tad arī nav to bērni, ja tu viņus negribi. Nu, bet sieviete viņus gribēja, ja man nebija nekas, ja sieviete, lai ir laimīga, lai viņa ir bērni. Un viņas ir tagad laimīgas? Es domāju, ka viņa ir laimīga, jā. Nu, tas ir no vienas sievietes tā bērni, ja nav. Trīs no vienas? Tas ir viena. Divi viņi uzreiz. Nu, ko tas tā ražins vecis? Nu, redz, ka Karīna saka, nu, tomēr tās attiecības nekad nebeidzas, un nu, cilvēki joprojām rūpējas arī par trim iepriekšējām vai esošajām sievām esošo. Un, jā. Nē, nu, tas ir mans viedoklis. Jā. Es saprotu, ka šeit... Bet šeit var arī... Jā. Tur. Un tu nejūties pat vainīgs nevienā par brīdī, ko es vainīgs? Es sievietei izpalīdzēju, par ko es pagaid, būtu bet vainīgs. Pagaid, bet jums bija... Bet viņa dabūja to, ko gribēja, viņai ir forši, smuki bērni. Viņa no tevis neko vairs neprasa. No ko viņai vairāk vajag? Viņai arī tikai gribēja to, viņa teica, man vajag vienkārši, no, praktiski tā arī bija no tevis bērnus. Un... Faktiski jūs izpildījāt tas. Tas tā kā darījums tāds, man pareizi tu pateici, tas pats bija sava veida darījums. Bet tu viņai, bet... Un nav ne naidu, ne dusmu, nekā. Meitenes tagad nomierinieties, lūdzu, ja? Jā. Nē, nav naidu un dusmu, tad jau... Nu, tur jau tā lieta, ka nav pretenzija, ir otrādi. Redzīju par Sandi, viņš izstāstīja savu pieredzi ar Dainu, kad iepazinies ir daļai darbā. Tas mūzika, darba, tas bija darbā. Stundās, un daudziem mūsu Latvijā nav patiesībā, kur iepazīties. Un tā ir tā problēma, ka tās attiecības nemaz nesākās, jo tiešām nav, kur to partneri satikt. Un CV Online Latvija ir veikusi pētījumu, kurā ir secināts, ka 51% aptaujāto tiešām ir devušies uz randiņu ar savu darbu kolēģis. Tātad diezgan liela telpa un arī tavs piemērs, ka mēs iepazīstamies pirmkārt jau darbā un tā uzsākt attiecības ir vienkāršāk. Kāda ir mūsu viesu pieredze? Vai tiešām tas darbs dominē kā vieta, kur iepazīties, vai tas ir, es nezinu, cits populārākas vietas, kāpēc, nezinu, uz ielas? Kāpēc, lai nedominētu darbā, mēs pavadām, nu, iespējams, lielāko, procentuāli lielāko daļu no sava laika, tad jā, protams, visi cilvēki, kas tev ir apkārt, tev tur ir ikdienā. Un jā, iepazīšanās un droši vien dienas romāniņi, jā, varbūt kāds smaidiņš un kāds randiņš, jā, nu, es pilnīgi pieņemu 51%, ja cilvēkam, nu, nav kaut kādas vietas, kur viņš apgrozās sabiedrību ārpus savu darba laiku. Mēs tagad varētu visu pacelt jā vai nē. Tātad darbs ir tā visu dienas romāns ir bijis vai nav? Vieta, kur iepazīties. Nē, tagad uz ko tad nē, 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 darbs. Par iepazīšanos. Jā. Vai darbs ir vieta, kur iepazīties? Jā. Vai darbs ir vieta, kur iepazīties? Iepazīties lai ko? Lai izveidot attiecības. Lai izveidot attiecības. Nē, nu kāpēc ne? Nē, attiecības ar vai bez seksa, tas ir svarīgi. Nu, to jau jūs mēs atbildam katrs par sevi ļoti tā individuāli. Tagad, vai, tad mēs vienkārši atbildam. Greti, bet noskaidrojam, piedot, man ir svarīgi saprast. Seksu? Ar vai nē, bez? Vai darbā var atrast attiecības? Nu, attiecības, jā, lai dzīvot kopā? Jā. Attiecības, lai attiecības būtu ar darbu kolēģiem kopā. Vienmēr ir, bet nu, lai dzīvot kopā. Jā, lai dzīvot kopā. Jā. Karīna? Mēs... Man nav ko pacelt. Es varu atbildēt. Es tev varētu, jā. Pacelt, manā gadījumā visi manas attiecības ir veidojušās darbā, bet neviens no viņiem nav bijis aktieris. Izsmaļošs? Jā, ļoti. Jā, skaidrs. Okay. Ko darīt cilvēkiem, kuriem nav darba tādā gadījumā? Ko darīt cilvēkiem, kur nestrādā, kur neiet darbu? Piemēram, pēc 50 vai tur... Viņi satiekas bezdarbnieku pārkvalificēšanās kursos. Jā. Arī. Darba cita nav slikta vieta. Jā. Bet patiesībā es lasīju vienu citu pētījumu, kur diezgan pārliecinoši bija teikts, ka tieši vīrieši nedodas nekur uz tālām zemēm ārpus savām ikdienas gaitām meklēt to draudzeni, ka viņi tiešām skatās tā visu rokas stiepienu attālumā, tātad pagalmā, darbā. Un tas bija tādā kontekstā, ka sievietēm nevajag doties romantiskos ceļojumos, partneru meklējumos, ka vajag paskatīties cieši blakus. Bet kā jūs reaģējat par iepazīšanos uz ielas? Tev tagad pienāk kāds klāt? Jā. Tu ļaujies tā iepazīšanās, vai tu viņu neuztver? Jā, protams, nē, nu sākumā jau ir parunāšanās, iepazīšanās, tieši iepazīšanās. Un kā tu reaģē uz to? Pilnīgi normāli. Sandi, tu jā, uz ielas, pilnīgi. Tev pienāktu kāds klāt, tu turpināt šo sarunu vai ātri prom, nepaldies? Nu, ja man tas cilvēks ir patīkams, es turpinātu, jā.
Bet kā, ar ko tieši tāda meitene tev pēc tā koncerta uzrunā? Ko viņa saka? Viņa pienāk tev klātu, ko viņa saka? Nē, nu vairumā ir kā tas izveidojās? Vairumā ir, nu, sāks ar kaut kādu autogrāfu paprasīšanu vai nu, kaut kas tāds nevainīgi tā. Labi, tas ir svarīgi. Tātad paprasa autogrāfu tālāk. Nu, pēc tam teiksim, nu varat teiksim, kamēr man kaut kāds pauzītes vai kas, mēs tur pasēžam, parunājam, ja. Tad meita, nu jau, nu, teiksim, tur varu teiksim, savu telefonu tur iedot vai apmainīties, ja. Nu, ir ļoti bieži bijis tā, ka uzreiz uz mājām arī mēs aizbraucam kaut kādā koncerta pieņemšanā. Un visi tas Andi brauc? Nē, nu, teiksim, man tā meitene ir patīkama, es arī tā kā pretīm nāku, visu tā, nu, un ir bijis tā, ka viņa tiešām, viņa ir, teiksim, no, teiksim, kaut kāds tur mazpilsētas, viņam ir no Saldus, ja, un nu, jau no rīta viņa ir jau pie manis Rīgā, ja, nu. Un viņa tā, ir bijis tā vienā kleitiņā, no Rēzingas pat bija meitene, kas vienā kleitiņā, nu, es tā toreiz vēl augsts atceros, tā domāju, nu, kā viņa tā atbrauc tīk. Atpakaļ uz savu pilsētu, uz Saldu, uz Rēzingu. Nē. Jo mēs jau atbraucam, mēs ar busiņu, kā zin, kā aparatūru, visu krāvu atbraucam, jā. Pēc tam meitene jau, nu, es viņu ceļa nav iedotu, jā, lai viņa tiktu atpakaļ. Tā kā ir tādi gadījumi bijuši, jā, tas ir jau daudz gadus atpakaļ, bet, nu, tas tā, kādreiz tas bija kā ļoti bieži un aktuāli. Valdīs saņemies. Tas ir romantismu jaunais virziens. Post-romantismu. Ja tu iedod viņai ceļu naudu, tas ir seks pa naudu vai tomēr? Nu, nē. Nē, bet vēl tās ir grūpijas. Paši vainīgi tagad. Jā, pareizi, jā, arī, jā. Nē, nu pagaidi, ja tev sēdētu šeit Miks Džegers un kaut ko tādu stāstītu, tu teiktu, vau! Tur pat nav jābūt meitenē, lai būtu vau, vai ne? Jā. Skaidrs, vecagot, viņa priecīga, ka viņa vispār vai nezin, kur tad dzīvo. Viņa, jā, tieši tā, un tad viņa, teiksim, viņa jau pa to laiku ir apzvanījusi jau tur visas savas draudzenes pastāstījis. Mm, un tās jau gaida pie durvīm jau. Nu, nē, nu viņa, teiksim, viņa to, es domāju, ka pagastā viņa to pilsētā kaut kādā, teiksim, viņa to negribētu, lai viņa grib būt vienīgā vismaz tādā kaut kādā vietā. Jā, bet klausies, žurnālists, kam patīk cipari manī, tomēr nesnauž. Ir kādreiz bijis tā, ka tāpat meitene tev otrreiz atnāk pēc autogrāfa nākamajā. Jau ar koferi. Un ko tu dari? Ar nē, koferi, bez koferi. Nē, bet otrreiz tāpat meitene. Ir bijis, jā. Un kāpēc nē, vai ne? Bet tad viņai jau ir mētelīts un nauda biļetē. Pareizi, ļoti pareizi. Ļoti pareizi sakārtojas. Šīs priecīgās notas mēs varam šo sadaļu pabeigt. Kam mēs aplaudējam, bet labi. Paldies tev, Sandi. Paldies tev, Sandi. Paldies. Labi. Atnāc ciemos.